Re, viss ēters ir te! Vēl spilgtā atmiņā mums ir nesenais dižsniegs, kas spēja teju paralizēt ikvienu liels vai mazus pilsētas sabiedrisko transportu. Ziema vispār ir tāds viens liels izaicinājums, lai laikus tiktu uz darbu vai jebkur citur. Bet ko darīt, ja izaicinājums laikus ierasties darbā ir ne tikai sezonāli, bet nu jau arī ikdienā, kad šķietami visam būtu jābūt kārtībā. Tāda situācija ir izveidojusies pierīgā, jo sabiedriskais transports nezinām iemeslu dēļ regulāri nekursē pēc grafika un kavē. Uz darbu braukt ar autobusu vai ar taksi, bet izrādās ļaudī no upes lejām, lai tiktu uz Rīgu, cita varianta un iespēja nemaz nav, kā izmantot taksometra pakalpojumus. Es dzīvoju upes lejās jau kādu laiku, un mums, ja nešaubos, mums kāda gada nomainījās pārvadātājs. Mums iepriekš bija galsbuss, tagad ir Nordeka. Un problēmas patiesībā šiem autobusiem sākās jau no paša sākuma. Tas ir patiesībā nevis ar rīta autobusiem, bet tieši tiem autobusiem, kas ir, nezinu, pēc 12. vieniem. Un tieši 5. decembrī bija situācija, kas pielika tādu ļoti lielu traknu punktu tam visam. Man draudzene strādā darbā, kur īsti kavēt darbu nav pieņemams pāris minūtes. Un autobus neatnāca par pusstundu, līdz ar to viņa nācās zvanīt taksometram un braukt ar taksometru uz Rīgu. Un es arī ļoti bieži esmu saskāries ar situācijām, kad autobus neatnāk 20-30 minūtes. Denis zvanījis uz Nordikas informatīvo tālruni, taču tur darbiniekiem šķitis, ka viss ir kārtībā. Ir dispečeri, kas pasaka, 30-40 minūtes kavēt, tas ir normāli, kam negadās. Un es saprotu, kam negadās, bet kad tas notiek tiešām nedēļā vairākas reizes katru nedēļu, tad man liekas, tā nav vairs situācija, kam negadās. Mūsu skatītājs vaicā, vai tas ir normāli, ja autobus kavē 20 un pat vairāk minūšu un nekādi nevar rēķināties ar sabiedriskā transporta grafika laikiem. Esam sākuši apkalpot, faktiski jau apkalpojam šīs līnijas pierīgā kopš 2021. gada 1. augusta. Saskarāmies diezgan ātri ar to, ka tie reisi faktiski kustības saraksti neatbilst tam, kādi ir tie plānoti. Un principā tas plāns bija tāds, ka nodzīvot to pirmo ziemu skatīties, cik ļoti liela ir nobīde. Pārdzīvojumu esam sagaidījuši otro ziemu, redzam, ka nobīde ir liela. Ir arī sākušies pa starpai remontdarbi, ceļa remontdarbi. Konkrēti Rīgā, teiksim, tas smagais posms kritiskais ir Daglava tilts. Kādēļ satiksmi kavējās pat pa 20 un 30 minūtēm, pat līdz 50 minūtēm pīķi stundās. Runa ir tieši par reisiem pie Rīgā, kas ar lielu regularitāti nav tur, kur tiem pēc grafika vajadzētu būt. Tieši jā, tajā pie Rīgas lotē ir virkni šādi te gadījumi, un mēs esam principā tos izķēruši. Un, jo tas ir ne tikai pasažierim, kā kavējums un kad tāds moments, kad viņš nevar paļauties uz sabiedrisko transportu, bet tas ir arī mūsu darbiniekiem papildu stress, jo viņi jau steidzas cenšas izpildīt, lai cilvēkiem tiktu nodrošināt šis transports. Tomēr, kā uzsver mūsu skatītājs Denis, iepriekšējais pārvadātājs ar reizu izpildīšanu esot ticis galā bez liekas kavēšanās. Nemācēšu priest, teiksim, kā līdzšinējais pārvadātājs ar to operēja, bet tur, acīmredzot, bija kaut kāda šī sava kārtība. Tas, ko mēs pārņemot šīs līnijas redzējām, bija tas, ka ne tikai kustības laiks ir neatbilstošs, bet nesakrīt arī kustības sarakstā iekļautās pieturs. Šobrīd tieši aktīvi ir strādāts pie kustības saraksta pārstrādes, un lai tuvākajā laikā, datējot, teiksim, ar janvāri, es domāju, ka varētu mainīties kustības saraksts un cilvēkus tiem varētu paļauties vairāk nekā līdz šim. Rodas vēl kāds nērts jautājums, kādēļ problēma netika risināta uzreiz, jo šobrīd izskatās, ka pasažieri un pārvadātāji šādu sabiedriskā transporta pienākšanas vai nepienākšanas laimes spēli spēlē jau teju divus gadus. Varējām jau priekšlaicīgi, teiksim, arī kaut kādas korekcijas veikt, bet diezgan ātri jāsaka tā pienāca šis decembris, kad arī sasniga sniegs un satiksme vēl vairāk tā kā tika kavēta. Jo redzēt, ka šiem te piepilsētas maršrutiem ir tā īpatnība, ir tā, ka lielākā daļa no šī maršruta notiek pilsētas ietveros. Tāpēc arī tajā laikā, teiksim, bija vēl neskaidrības ar šīm te pieturvietām, kurās pieturvietās Rīgā mēs varam apstāties, kurās mums ir jāapstājas. Un
bija ļoti daudz tādu neskaidrību momentu. Senāk mēs to ziemu pārdzīvojam, bet nu zinājām, ka mums ir darbs, kas jāizdara. No šīta janvāra mēs varam teikt, nu, kas tieši mainīsies, jūs pārsēdāsiet tās pieturas vai kaut kādu lielāku laiku ierēķināsiet? Vai jā, lielāks laiks, vienkārši tiks palielināts braukšanas laiks. Mēs nemaldināsim cilvēkus, mēs reāli norādīsim to laiku, kāds tas faktiski ir. Situācija nav pieņemama, protams, un pārvadātājiem šāda situācija būtu jārod risinājums. Turklāt, kā norāda autotransporta direkcijā, ja biļete ir iegādāta iepriekš, taču autobusa kā nav tā nav, ir iespējams no pārvadātāja dabūt naudas kompensāciju par cita transporta izmantošanu nenotikušā reisa vietā. Šajā situācijā, protams, nav pieņemams, ka nobīdes no kustību grafika ir tik pamanāmas. Un vienmēr, protams, pasažierim ir tiesības, ja ir iepriekš pirms brauciena iegādāta biļete, šo kompensāciju, ja tas pat šajā gadījumā, pasažieru gadījumā ir taksometrs, viņi var iesniegt biļeti un kopā ar izdevumiem, kas saistās ar nokļūšanu gala punktā. It īpaši ziemā vai pasažieris stāv un gaida autobusu un autobuss nenāk, mēs aicinātu pasažierus tiešā veidā sazināties ar pārvadātājiem. Visā Latvijā jau kopš 2019. Gada ir uzsākts pieturu vietu plākšņu vienotā dizaina projekts. Un faktiski lielākajā daļā šobrīd jau pieturvietu jābūt jaunā dizaina plāksnēm, kurās ir norādīts QR kodi un kontakta informācija pārvadātājiem, kuri veic maršrutus un reisus konkrētās pieturās. Gaidām arī solīto jauno Nordika sabiedriskā transporta grafiku, kuram cilvēki pierīgā beidzot varēs uzticēties. Laima Baumne, Igors Stāds, 4. studija.